Otrais fināls ir klāt. 7. reizi Latvijas sieviešu basketbola līgas finālā. Finālspēļu sērijā tiekas CSS un TTT. Silarāja, 3 punkti. Jessica Mūra pēdējā sekundē no groza apakšas. Vai viņa paspēja izmest? Tiesneši ieskaita 60-58. Eglīte caur gājienā pustālais prezīs. Un labi nospēlē aizsardzībā tur Silarai. Beigās bumba tomēr nonāk pie Kārkliņas. Kārkliņas tāmaties un precīzi ir Kristīna Kārkliņa. Bet dāma basketbols ir, kā zināms, ir vēl krietni vien neprognozējamāks. Nu, tagad gan Kristīna Silarai vēl. Vai nu jāvinē, vai iet jāiet mājās? Spēlēs groza apakšnē, spēlēs pati apstājas. Un dodas tomēr tālāk. Un lieliski iespēlē uz groza apakšā, jā, Brumermanai. Kārtarats apgājiens uz sprīvu grozu. No jā, šobrīd gan. Nu, ko jūs paši visi redzat? Jūs paši visi redzat dažādas emocijas un TTT komanda svin uzvaru. 2014. Gada Latvijas čempionātā svin uzvaru. Šajā te smagajā sērijā, 5 spēļu sērijā, cerdam arī atbalstītājs Kandē Maleč, tie ir Rīgas komandas atbalstītāji. Cīņa, tā cīņa 5 spēlēs Latvijas skatītājiem ļoti, ļoti vērtīga sieviešu basketbolā.